Tu vēl viens peldētis? Nu, bet lietas ir slīst. Nu, jā, nu. Bet daudz labāk, ne? Nu, tu nelīst uz valsts. Gaujā varētu būt, ka nav. Ne, viņš īstumā, ka nav parāds, ja viņš vienkārši kaut kāds. Jau traudis. Nu, arī ne, kaut kāds, kaut kas. Kaut kāds ir brautā, un līdzi ir raudis. Jūs uz Rīgu braucat? Es teicu, ir paķeries. Vai paķeries? Stopēj! Ko neizdarīt par pieciem latiem, tā saka? Šāds iet? Tu baigi interesanti peldēties. Tur nu pats kā rauna ietecēja. Pamanījāt? Tā bija rauna. Un tā nebija Daugava. Tagad spēlēt par pilnīgi augstu ūdeni, pilnīgi. Fantastiski. Pelts, kalksti, ārprāts. Tu mani baigi provocēs arī. Ārprāts ir kalks. Ai. Oi, cik garšīgs, cik garšīgs. Nezinu, pa garšu, bet augsts gan. Jā, nekas tas, nu? Ko? Atkal, pasies, bet liels ir. Es tu divreiz padomā, vai tu gribi tādā. Es viņu noķer tādā. Viņš ir noķer tevi. Sams, zini, Sam, es vēl tāds, kas mazs bērns velkot. Jā. Pīles aiz kājas. Vai, kaut kāds pāri? Vai, kaut kāds pāri tam vēl. Auc, pēc tam būs siltāk. Pabiet. Aštoņos.
specialus šos pie gatavgumus, kur iedzēr glāzi aizgaguļas pie tos astoņos ar Mārti kopā un tevi un vēl to, kas man to lūlī sauc, gājām paldies. Ai, jā, tad es būtu, gājām paldies. Tad mēs dzērām, šeit ir vēl regulēt. Un tagad es piecēlos. Jo projām jūtos. Es visas noplūcu, Jāni. Ko lūdzu? Visas es noplūcu. Ko es bez tev esmu? Ko? Varas es tā. Kas tu esi? Ko? Tā ir tādas, kas ūdeni jauk var uzreiz dzert tēju. No galvi. Tev vajag uzvārīt ūdeni. Divošies, nu mūsu soli, kā aizgūs māci. Mašīni? Rika. Rādu. Nē, viņš ir domāju, viņš ir funkcija gaidu. Jā. Es pirms, mēs vienreiz bijām pie Baloža Ogas rajonā vienās mājās, un viņš gāja grupas novum bungasita. Ilgi. Ja godīgi, tas bija ļoti ilgi. Tas ir pēc strāmi, vēl pēc strāmi. Tas ir pēc strāmi. Tas ir pēc strāmi.